Labdien, visiem sveicināti mūsu video. Es kopā ar savu fantastisko kolēģīti Velgu Gutmani parunāsim par vienu ļoti aktuālu tēmu, kas ir paredzēta jauniešiem, jo dzirdam arvien vairāk šīs problēmas, un tāpēc mēs nolēmām, mums par to ir jārunā, un šī tēma ir jaunieši un pumpas. Nu, kāpēc vispār jauniešiem liekas, tā kā rodās tās pumpas, mēs pārunāsim šos iemeslus, no kā viņas rodās, protams, arī kam ir jāpievērš uzmanība, un tā kā būs, man liekas, ļoti interesanta tēma. Un kā pirmo es sākšu, tagad došu vārdu Velgai Gutmanai, viņa pastāstīs, kas tas ir, kāpēc, no kā tad rodās. Un jā, Velgu, vārds tev, lūdzu. Čau visiem, paldies, Daci Dundurē, par doto man vārdu. Man arī mājās ir 3 pusauģi, un šī tēma man ir ļoti tuva, ļoti svarīga, un es arī redzu, kā viņiem iet, un faktiski es varu minēt arī, ka es esmu arī praktiķis, kā ar šiem 3 pusauģiem tad tikt ar šīm pumpām galā. Protams, nedaudz ir arī šis saucamais iedzimtības faktors. Ja mamma ir mocījusies tēts ar pumpām, tad lielāka iespējamība ir arī, kad bērnam tas nodosies, bet tomēr ne obligāti. Mums ir instrumenti, kā mēs varam mūsu mīļajiem jauniešiem palīdzēt, jo tā jau viņiem ir grūti, hormoni staigā augšā, lejā, oma mainās ik pēc stundas 15 minūtēm. Lūk, principā mēs izskatīsim vairākus virzienus. Pirmais, ko es vēlētos akcentēt, kad šie pumpu pūtīšu rašanās ir arī hormonu atkarīga, jo tiešām pusauģiem sāk veidoties šie hormoni, un attiecīgi tīpaši šie visaktīvākās vietas, kas ir uz ķermeņa, tās ir piere, deguns, vaigi, šeit atslēgas kausa, aizmugure, visa muguriņa, viss. Un, principā, jo tur ir visvairāk šo hormonu atkarīgo dziedzeru. Tad, kad mūsu organismā, nevis mūsu organismā, bet pusaudzim šim organismā ir ļoti daudz šie hormonālie vīriešu hormoni tieši, tad attiecīgi iet signāls uz šo dziedzeri, un viņš paliek ļoti aktīvs. Principā tās saucās seborējas zonas. Un šīs tieši vietas aktivizējās, jo līdz pusauģu vecumam āda visbiežāk bērniem ir pasausa. Savukārt tieši uz pusauģu posmu, kas ir aptuveni no 12 līdz 17, 20 gadu vecumam, tieši šīs zonas sāk veidoties ļoti taukainas. Un ko tad mums darīt ar visiem šiem hormonu atkarīgajiem tauku dziedzeriem? Ko tad mēs parasti meitenes dara? Lielu make-up kārtu saliek, puikas sāk spaidīt, lai to visu noslēptu vai kaut kādus hūdijus, ko velkam, bet pirmais, ko tiešām mēs vēlāk runāsim, ko darīt no iekšienes, bet no ārpusītes, ko vajadzētu darīt, mums šī seja ir jākopja, jo pretējā gadījumā, ja mēs šo seju, plecus, visu deguntiņu, visu, kur mums tā kā šie dziedzerīši ir aktīvi un veidojās šīs pumpas, mums viņas aiztiekot, vai ja pievienojās tur baktērijas, viņas paliek strutainas, sarkanas, nesmukas, un principā tā saucās jau akne. Akne tas saucās dēļ tās baktērijas, kas tur aktivizējās, šis nosaukums ir radies no šīs baktērijas. Lūk, tad ko vajadzētu darīt? Uzreiz skatīties, kā uzmetās pirmā pūtīte, tātad, kā es kopju savu seju, tieši šīs taukainās zonas. Tas nenozīmē, ka viņas ir visi obligāti jāsausina vai jāiet uz solāriju. Nē, tā parasti mēdz darīt, bet šo vajadzētu atlikt, jo var nedaudz būt saulītē, bet pārlieku dedzinot šīs pumpas, mēs radam lielāku kaitējumu un šis iekaisuma process iet uz priekšu. Tāpēc vajadzētu tātad kopt seju,
tīrīt seju ar tam paredzētajiem līdzeklīšiem, jā. 2 reizes nedēļā noteikti vajadzētu enzīmu pīlingu veikt, jo ir pīlinga veidi dažādi, ir tie skrubļi saucamie ar graudiņiem. Nu, pusaudžiem es akurāti to neieteiktu, ir pieejami arī enzīmi pīlingi, kur smuki var uzlikt un maigā formātā, jā, viņš tā kā noņem šo ādas virsējo kārtu. Kas tad tur principā ir? Tā ir raga kārta, jā, kur šie sabiezējumi ir izveidojušies un mums āda normāli nevar elpot, tāpēc noteikti vajadzētu kopt ādu un to visu noņemt nost, bet ne stipri, ne spēcīgi, bet maigi, jā, un ar mīlestību pret sevi. Tad arī ir hiperseborēja, kur tātad arī attiecīgi šajā hiperseborējā tur ir, kur ļoti daudz dziedzeri veido šos, nu, tauku dziedzeri ļoti veidojās, nu, es jau minēju, ja, tā ir piere, pleci, viss, tad tām vietiņām pievērst īpaši uzmanību. Vēl ir pie enzīmu pīlinga, vēl ir arī salīcija skābe, ko var tā kā likt uz pumpiņām, tas ir aptiekā iegādājams tā kā preparāts, tad mums no ārpuses ir jāuzmana, lai mēs no ārpuses tā kā nu, varbūt nekorekti skan, neievazājam, jā, šo baktēriju, lai pēc tam mums neveidojās akne, ja jaunietis spiedīs šīs pumpas, plēsīs noskiņibinās, ko es arī ļoti bieži redzu, jā, tad pēc šiem 20 gadiem var veidoties rozācija, kas ir ārkārtīgi liels ādas iekaisums, kas nepavisam skaisti neizskatās, jā, un tāpēc no tā mums tā kā vajadzētu izvairīties. Un mums noteikti ir jādomā par to, kā tad šo hormonu līmeni sabalansēt. Un jau zinātniski ASV zinātnieki smuki ir izpētījuši, kad arī dzen šo hormonu līmeni, pumpu rašanās ietekmē ēdiens. Nu, piedodiet, mīļie jaunieši, es zinu, ka šī tēma jums absolūti nepatīk un absolūti nav pieņemama. Taču es jau teicu, ka es esmu praktiķis, man mājās ir 3 pusauģi. Un šim visam mēs esam gājuši cauri, jā, un attiecīgi tiešām pusauģu vecumā jūs arī jaunieši jūt, tātad papildus svīst, jā, dažādi aromāti, līdz tam nesvīda pēkšņi, ja meitenes ir īpaši uz ciklu, ir šīs svīšanas ar nepatīkamajiem aromātiem, tas nozīmē, ka jau kāda baktērija ir pievienojusies, neregulāri cikli, kas arī attiecīgi, jā, visu laiku šīs pumpas veidojās, tas viss ir par un ap hormoniem. Tāpēc pirmais kopjam no ārpuses seju, muguru, kaklu, kur nu šīs pumpas ir, un ķeramies pārskatam ēdienkarti, jo tad es jau minēju par šiem pētījumiem, ir ASV pētījumi, kur ir izpētīts, ka ļoti daudz veidojās šīs pumpas, strutainās pumpas, ja pārtikā tiek lietoti dažādi cukuri, kas ļoti ātri paaugstina glikēmisko indeksu, jā. Viņš ļoti ātri paaugstinās, piemēram, no konfektēm, cukuriem, cik ātri paaugstinās, tik ātri krīt. Un tad, attiecīgi, šīs pumpas ir daudz vairāk. Protams, arī milti. Jā, jaunieši, es zinu, ka jums garšo picas, dažādi, jā, bulciņas, viss, baltmaizes, nu, diemžēl šis viss ir jāņem ārā. Jā, šis viss ir jāņem ārā arī ārā ir dažādi taukainie ēdieni un it īpaši dzīvnieku izcelsmes produkti. Taukaini dzīvnieku izcelsmes produkti, ja tiek, viņš ir tā kā jāsamēro, jo attiecīgi arī šie produkti veicina pumpu rašanos. Tāpēc tam vajadzētu pievērst ļoti lielu uzmanību. Un principā, tātad vēl es nepieminēju piens, jā. Vēl es nepieminēju pienu. Tie ir visi treknie sieri. Sierus, ja ēdam, tad tie ir liesi sieri. Ja visi treknie sieri, vistas arī ir jāskatās biezpiens, diemžēl. Ļoti trekni arī krējums, vistas ir jāpaskatās, un tas arī jāmazina tauku procentu un jāņem ārā, lai organisms tiktu ar to galā.
Un noteikti, kam vēl ir jāpievērš uzmanību, vai gadījumā nav kāda produktu nepanesamība, kas arī veicina šo pumpu rašanos. Jā, tāpēc var nodot noteikti analīzes, jā, viņas ir dažādas un jāpaskatās, vai nav šīs nepanesamības. Un ko tad darīt? Ko tajā likt vietā? Noteikti atsevišķi vajadzētu lietot uzturā omega 3, 6, 9. Tās arī ir taukskābes, jā, bet nepiesātinātās taukskābes, kas ļoti labi ietekmēs visu organismu kopumā. Jāpārskata, cinkam ir jābūt organismā, jāskatās, jo cinks ir dziedējošs. Cinku ļoti bieži arī var smērēt tā kā no ārpuses, bet cinkus arī ir jāuztur atsevišķi, jādzer ir šīs cinka tabletes, lai darbotos ar šīm pumpām un viņām palīdzētu. Noteikti arī D vitamīns jāpaskatās, cik jūs lietojat D vitamīnu, B grupas vitamīnu, dzelzi, magnīs, un meitenēm ļoti labi noderētu nakts svets eļļa. Jāpaskatās, kā meitenēm jāier neregulāri cikli, PMS, tad meitenēm tas ļoti labi noderētu. Nu, lūk, un kā mēs zinām, to es savalku kopā ar to, ka āda mums ir viens no vislielākajiem izvades orgāniem. Kur tad tam visam palikt? Dacīte, es zinu, ka tālāk stāstīs par zarnu traktu, tāpēc es tajā ļoti neiedziļināšos, bet tad ir jāpārskata šī ēdienu karte. Viss, kas notiek, mēs to paši ieliekam sevi. Jā, mēs to pašu ieliekam sevi un faktiski, kas notiek, tātad jāpievērš arī ir uzmanība šīm nierēm un aknām. Tie ir divi izvada orgāni. Ja šī funkcionalitāte ir traucēta, ja nieru vai aknu funkcionalitāte ir traucēta, tad pieslēdzās trešais izvades orgāns, vislielākais, tā ir āda. Un attiecīgi, ja mūsu limfātiskā sistēma jau ir pilna, viņa jau nespēja nodrošināt tā kā normālu izvades, tad visu patogēnu, kas ir mūsu organismā, patogēnu iekļūšanu, ja viņi nespēja izvadīt, nokoriģēt, tad vienkārši tas nāk ārā par ādu. Un patiesībā paldies mīļajai ādai. Jā, paldies, to es saku vienmēr. Ja nāk ārā caur ādu, tad tas ir ļoti, ļoti labi. Tad mēs varam konstatēt faktu, ka mums kaut kas ir jādara un kaut kas ir jāmaina, tad mēs zinām. Jo pretējā gadījumā, tad, kad mums tas viss notiek iekšienē, mēs to nevaram zināt, jo viss, kas nāk jums cauri ādai, to, ko jūs vizuāli redzat. Visbiežāk cilvēki uztraucās to, ko vizuāli redz. Bet tas ir jāsaprot, ka patiesībā problēma ir dziļa un viņa ir iekšpusē, ar ko ir jāsāk strādāt tūlīt, pat tad, ja uzmetas jau pirmā pumpa un mēs saprotam, ka kaut kas nav kārtībā vai kas ir pusauģiem jau sāk svīst. Tās būtu tādas pat pirmās pazīmes, ka pusaudži sāk svīst ar aromātu, nogurst, nav spēka, vairāk gribas atpūsties, tad jau sākam pievērst pusaudzim uzmanību. Un tiešām paldies ādai. Nu, no manas puses tas būtu arī viss. Jā, paldies, Velga, par tik ļoti vērtīgu informāciju, un tad es domāju, ka daudz tagad aizdomājās, pieminēja zarnu traktu, organisma piesārņotība, tu tagad stāstīji par ārieni, un es tagad pieslēgšos no iekšienes. Kas tad, kā tad vispār ir jātīrās, vai tas ir nepieciešams? Jo mēs īstenībā, es iepriekš arī daudz, man bija tā informācija ļoti maz, bet tagad jau ar vien vairāk klausoties un mācoties, es saprotu, cik svarīgi ir uzturēt zarnu trakta tīrību. No kā tad? No visiem mikroorganismiem. Tie ir parazīti, sēnes, baktērijas un vīrusi, jo mēs ikdienā, mēs to tā kā neredzam, bet mēs saskaramies ļoti, ļoti daudz un it visur ar šiem mikroorganismiem, un viņi izraisa ļoti, ļoti lielas šīs veselības problēmas, un tā kā šodien mūsu tēma ir par pumpām, tas arī nozīmē tieši, kad mūsu organisms jau ir piesārņots, un kā Velga minēja, un caur mūsu lielāko orgānu ādu, tas viss izvadās ārā. Lūk, un es esmu arī sagatavojusi mazliet mazu prezentāciju, ar kur es vēlos padalīties. Tagad man viņu
nerāda visu. Nu, labi, nu nekas. Nu, lūk, es jau pieminēju par tārpiem, par tārpu avotu mums apkārt. Es kādreiz arī ļoti par to neaizdomājos, bet šie tārpu avoti mums ir visapkārt. Tagad ir pavasaris sācies, un jau parādās dārzā, pēc tam parādīsies visādi dārzeņi, odziņas, auglīši, un tas, protams, netiek mazgāts, jo pa taisno, jo kas ir dārzā, kas iesēž vagā, pa taisno mutē iekšā, to es arī, protams, zinu no savas pieredzes, ja mēs sēžam zemeņu vagā, tā zeme netiek nomazgāta, bet uzreiz mutē. Tāpatās arī netīrs ūdens, vai tas ir krāna ūdens vai avotu ūdens, tur arī var būt šie parazītu oliņas, sēne, baktērija. Tāpatās arī bērnu laukumiņi, bērnu dārs, jo mēs arī zinām, ja ir bērnu dārzā, tad arī bērni dala mantas, un ja kāds no bērniem ir inficējies, līdz ar to tas arī viss nonāk caur elpu, caur sieklām, mazie vēl nolaiza kādu mantiņu, un tā tas viss notiek, tiek apmainīts. Nu, lūk, tāpatās arī sabiedriskais transports. Braucot uz darbu, nauda, nu, pilnīgi visur, principā, kur mēs pieskaramies. Paldies Dievam, mēs to neredzam, bet, ja to paliktu zem mikroskopa, man liekas, būtu ojojoj. Nu, lūk, tāpatās arī kukaiņi, mājdzīvnieki ir vispār, man liekas, ļoti, ļoti vērts par to aizdomāties, kam ir sunīši, kaķīši mājās vai kāds dzīvo laukos, kur vēl ir citi mājas dzīvnieki, jo arī tāpatās arī šie mājdzīvnieki, šie suņi un kaķi, viņi ir, nu, jā, viņi pārnēsā arī šos parazītus. Parasti jau tiem, kam ir mājdzīvnieki mājās, viņi zina, ka sunīši un kaķīši ir jātārpo, tas tiek arī darīts, bet kā ir ar mums pieaugušiem, kā ir ar mums bērniem un jauniešiem, vai mēs attīram? Nu, man liekas, ne visi, bet nu, mēs tāpēc jau par to runājam, stāstam, cik ir svarīgi arī jau bērnus attīrīt no šiem parazītiem, jo šie mājdzīvnieki, viņi pat suns jau elpojot, var izelpojot jau līdz 5 metru attālumam, jau izplatīt šīs oliņas, un arī tāpatās un kaķim, tas ir, pieņemsim, jau 3 metri, bet tas ir ļoti, ļoti liels attālums, un šie parazītu oliņas, ko viņi izelpo, viņi nokļūst uz zemes, uz mantām, gultā, jo pie ļoti daudziem es zinu, kad guļ šie mājdzīvnieki gultā, un tur arī viņi paliek. Nu, lūk, un, jo tās oliņas arī, ko viņi tā kā izelpo un atstāja, viņi izdzīvo ļoti, ļoti ilgi, un tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tā kā šie parazīti, kur viņus var saņemt, ir ļoti daudz un visur, tāpēc man ir šeit tikai daži piemēri, mēs varētu vēl tālāk un vairāk skaitīt, kur viņus var dabūt. Tāpatās, jā, par ēdienu, arī, protams, suši, visi, kas mīl suši, jālās zivtiņas, tāpatās arī svaigās gaļas, kas tiek ēst, atliek vienkārši tikai internetā, mamā Googlē sameklē tā parazīti ēdienos, tur iznāks zili brīnumi. Es saviem bērniem, ka parādīju dažus video, viņi atteicās šos ēdienus vispār ēst, jo reāli viņi tur ir. Bet, nu, mēs no tā izvairīties nevaram, tā ir mūsu ikdiena, tāpēc ir tik svarīgi no viņiem atbrīvoties vismaz 2 reizes līdz 4 reizes gadā. Tas ir jāskatās pēc apstākļiem. Un arī ir pierādīts, nu, zinātnieki, ka to, kad ļoti, ļoti daudzi no mums pasaulē ir inficējušies ar parazītiem un dažādas veselības problēmas, nemaz neasociē ar parazītu klātbūtni, jo viņi reāli barojās no mūsu, ko mēs ēdam, jo viņi paši nevar saproducēt barības vielas, tā kā viņi apēd arī mūsu vitamīnus, mūsu ēdienu, ko mēs ēdam, un līdz ar to, un tā kā viņi ir dzīves būtnes, viņi, protams, arī izdala šos toksīnus, un tie ir tie, kas vēl vairāk saindē mūsu organismu, un šo parazītu veidi daudz negrib dzird, bet viņi ir ļoti daudz, līdz pat vismaz 150 dažādu parazītu veidi. Protams, vienam cilvēkam viņi nebūs tik daudz, bet ir tie spalīši, ko mēs daudz zinām, cērmes un tā tālāk. Un viņi var būt dažādās stadijās. Tā, es skatīšos, vai es varu uz nākamo slaidu. Tā. Nu, lūk, un šeit mēs varam redzēt, kā parazīti rīkojas cilvēka organismā.
Sākumā viņi nonāk kā oliņas mūsu organismā, vai tos mēs ieelpojam, ir kādas brūces, it sevišķi tagad vasara, kas sāksies, mēs ejam peldēties dažādos ūdeņos, vai mēs norijot ūdeni, vai caur brūcēm. Viņas vienkārši nonāk mūsu organismā, kas bojā augs un piestiprinās pie zarnu sieniņām. Un tālāk šīs oliņas vairojās, un tad arī izšķiļās šie kāpuri un iekļūst arī asinsritē. Un tāpatās, un pēc tam jau viņi izplatās par visu orgānu, jo asinis iznēsā kāpurus un parazīti ieviešas orgānos. Tā kā šie parazītu oliņi, šie parazīti, viņi ceļo pa visu organismu, un viņi meklē sev mīļākās vietas, kur ir kāda barības, kaut kas garšīgs, pieņemsim tā pati sēnē ļoti patīk locītavās dzīvot, jo tur ir tāds garšīgs salds šķidrums, tur ir mitrs, tur ir silts, un viņiem tur ir zaļa dzīve. Lūk, un tā kā viņi var būt gan smadzenēs, gan plaušās, visos orgānos, pat acīs un tā tālāk. Tā kā viņi ir baigie īstenībā, tā kā tas būtu jāzina to, ka viņi izplatās visu organismu. Lūk, un es jau arī pieminēju, ka šie parazīti, viņi barojās no tā, ko mēs ēdam, ko mēs sevī liekam, jo tad viņi ir ļoti, ļoti laimīgi un viņi apēd arī mūsu vitamīnus, jo mēs esam daudz arī pieminējuši, ka īsti nav jēgas organismā likt vitamīnus un barot ar vitamīniem, lai uzlabotu imūnsistēmu, pirms zarnu trakts nav attīrīts. Jo mums ir jāsaprot, ka šie parazīti, viņi apēd un barojās no tā visa un vairojās vēl ātrāk un apēd arī mūsu enerģiju. Lūk, un šeit var redzēt, kad jo tie vairāk parazīti, tad arī sākās visas šīs alerģijas, infekcijas, bezmiegs un arī šīs pumpas un visi šie izsitumi uz ādas. Arī tagad pavasars nāk, alerģija, tā ir arī top tēma, kāpēc ir jātīra organisms, un līdz ar to šie parazīti, viņi izdala šīs indīgās vielas un arī tādā veidā saindē mūsu organismu. Lūk, un šeit es esmu sagatavojis mazliet, kādi ir tie simptomi par šo parazītu, sēņu, vīrusu, baktēriju klātbūtni. Kā pirmais, slikta duša, vājums, nogurums, un šeit jau mēs esam pie tās alerģijas nonākuši, izsitumi uz ādus, arī ļoti vāja imūnsistēma, biežas slimošanas, krākšana vai zobu griešana miegā. Es domāju, tas ir ļoti daudz novērots ne tikai bērniem, bet arī pieaugušajiem, kad tiek griezti zobi. Tāpat tās arī siekalu izdalīšanās pa nakti, bezmiegs, samazināta vai paaugstināta apetīte, slikta duša, vemšanā, besaindēšanās, sāpes vēderā, nieze anālās atveres rajonā, bieži cērņu gadījumā, arī ir tā. Arī es kā māmiņa zinu, kad arī kādreiz bērni teica, mamma tur kasās pie dibena. Lūk, un tas arī ir viens no, kad tur var būt iedzīvojušies šīs cērmītes. Tāpat tās arī temperatūra, caureja vai aizcietējumi netipiski, ja tas ir jau kā ļoti bieži, tad tam arī ir ļoti jāpievērš uzmanība. Svara zudums, un ja arī ir laba apetīte, tur ir jāskatās katram individuāli un tā. Lūk, un arī sāpes muskuļos, locītavās, bez slodzes, kā jau es pieminēju, locītavu problēmas, jo tas var būt, kad sēnīti tur dzīvo iekšā. Tāpat tās arī limfmas iekaisums vai palielināšanās. Tie ir daži simptomi, kam ir jāpievērš uzmanība. Lūk, ko tad darīt? Mums ir viena fantastiskā veselības koncepcija, pēc kā ejam mēs, pēc kā strādājam mēs, kā mēs iesakām mūsu cilvēkiem, jo praksa rāda un ir arī fantastiski rezultāti. Mēs ejam, Koroļa klubs ir izveidojis ļoti fantastisku veselības koncepciju, ko izstrādājuši ir ārsti un zinātnieki. Un man personīgi visvairāk šajā veselības koncepcijā patīk tas, kad šeit viss notiek soli pa solim. Kā jau es minēju, nav jēgas īsti sākumā lietot vitamīnus un minerālu vielas un taukskābes, pirms organisms nav attīrīts. Lūk, un šeit ir gatavās pakas, kas tiek izmantotas sākt organismu attīrīt soli pa solim. Kā pirmais,
ir organismam vispār sagatavot, sākt ūdeni lietot. Ūdens vispār ir numur 1 pie veselības, jo ūdens arī ir tas, kas izvadīs toksīnus, arī ādai un tā tālāk. Ūdens ir numur 1 un tā kā pirmajā mēnesī tiek izvadīts, sāk lietot ūdens, izvadīti toksīni, uzlabots nieru un aknu darbību, kā Velga jau pieminēja, cik svarīga ir nieru un aknu darbība. Un otrais posms solītis ir parazītu attīrīšana. Organismu attīrīt no parazītiem, sēnēm, baktērijām, un šeit visi ir dabas vielas produkti, kas man personīgi un mums visām ir ļoti, ļoti svarīgi lietot dabas vielas izcelsmes ekstraktus, jo, ja pretējā gadījumā, ja tiek lietoti ķīmiskie preparāti, tas protams, vājina arī imunsistēmu, ietekmē arī nieru aknu darbību, jo es domāju, katrs saprotam, ka ķīmiskie preparāti nav īpaši veselīgi mūsu organismam, tāpēc mēs izvēlamies dabas vielas produktiņus ar ļoti, ļoti augstu ekstraktu, un tā kā līdz ar to nenodarot organismam kaitējumu, un viss tiek soli pa solim, un šie parazītu produkti, viņi ir rūgtvielas. Tas nozīmē arī to, kad parazītiem nepatīk šīs rūgtvielas. Tādā veidā viņiem veidot šo nepatīkamo vidi viņiem organismā. Viņi paši jau saprot, šeit man nav labi, šeit es negribu būt. Nu, lūk, un arī tāpatās ar ķīmiskiem preparātiem ir tā, ka viņi ir arī tikai dažu veidu parazītiem, bet, kā jau mēs redzējām, parazītu veidi ir ļoti dažādi, dažādās stadijās, dažādos orgānos, līdz ar to viņi ķīmiski nebūs tik efektīvi un arī tad uz īslaicīgu laiku. Nu, lūk, un tad nākamais solis jau būtu dziļā organisma attīrīšana, tā ir kolovada, bet es neiespringšu daudz runāt par kā tas viss notiekās. Vienkārši fantastiski ir tas, šis soli pa solim. Un pēdējais, 4. solis ir tad, kad mēs organismam dodam visu nepieciešamo vitamīnus, minerālu vielas, kolagēns, hialuronskābi un tā tālāk. Jo tādā veidā, kad organisms, kad zarnu trakts ir attīrīts, līdz ar to tā uzsūkt spēja ir daudz, daudz lielāka, efektīvāka, viss nonāk tur, kur tam ir jānonāk, un tad šie apakšīrnieki, viņi tur jau ir mazinājušies un nebūs tas, kas viņus tad tā kā apēd. Nu, es tagad izslēdzās man te. Nu, lūk. Tad, man bija vēl palikusi vēl viena, es pastīšos, vai es tikšu apakaļ. Nē, man viņa pazuda. Man bija, diemžēl, sagatavot skaisti vēl ar rezultātiem, bet, nu labi, tad pēdējais slaidiņš man, diemžēl, man te uzklišanājās pa virsu pazuda. Nu, lūk, un bija slaidiņš ar rezultātiem, kur mums cilvēki ir dalījušies, kā izskatās, kas notiek tad, kad veids šo soli pa solim, organisma attīrīšana, kā āda attīrās, paliek skaistāka, un jo tad, kad mēs attīram mūsu zarnu traktu un dodam visu, kas nepieciešamo, tad organisms saka paldies, un tad ir šie fantastiskie rezultāti. Ja kādam ir nepieciešams šie rezultāti, droši jautājiet man vai Velgai, mēs padalīsimies, jo, kā mēs zinām, bildes runā vairāk pats par sevi, un šī praksa, šī teorija ar cilvēkiem, ko mēs strādājam, vienkārši ir fantastiska. Nu, lūk, es domāju, sīkumā mēs būsim izskrējuši cauri, kas ir jādara, no kā vispār rodās šie izsitumi, šīs pumpas, kas ļoti jauniešus, protams, satrauc diskomforts, kuram jau tad, patīk, kad nav skaista sejas āda, un tomēr tas iedzen tādā diskomfortā, bet mums ir varianti, mums vienmēr ir varianti, vienmēr ir izeja, vienmēr ir, ko var darīt. Nu, lūk, no manas puses tas būs viss. Varbūt vēl tu vēlēs kaut ko vēl piemitināt mūsu sarunai. Nu, principā, jā, tas nekas, ka tās bildītes pārslēdzās, bet fantastiski rezultāti, un viena no šiem rezultātiem bija arī mana krusmeita, jā, kam bija nosēta visa mugura vienās pumpās, piere, viss bija vienās pumpās. Un es vēl vēlējos piemitināt, noteikti arī vecākiem vajadzētu paskatīties, kāds ir stresa līmenis bērnam. Tas bija tas, ko es aizmirsu pateikt, jo arī virsnieru darbība citreiz, kad ir ļoti biezas asins un nav ūdens pareiza dzeršana. Ja bērns neievēro ūdens dzeršanu vai faktiski nedzer ūdeni, ir daudz treniņa stress,
Tas arī var veicināt šo pumpu rašanos, jā, jo virsnieris izdala kortizols, stresa hormons sabiezina asins un līdz ar to limfātiskā sistēma jā, ir tik pilna, ka viss caur to ādu grūžās ārā, tāpēc vēl to lūdzu pievērsiet uzmanību. Un vēl, ja mana tēma bija hormona atkarīgas arī pumpas, ka tās tiešām ir, tāpēc pusauģi un šis hormona atkarīgās pumpas, noteikti pievēršam arī pusauģa mugurai uzmanību, jo hormoni arī ražojās smadzeņu centrā, jā, kas tas ir šeit galviņā, un kā tad mums pusauģi sēž ar kakliņu uz leju, jā, un mums ir aiztaisīts šeit sprandiņa un atlants viss ciet, tāpēc vecākiem ir jāpievērš arī uzmanība, kāda pusaudzim ir mugura. Jo jāatbrīvo visa mugura, jā, lai visa asins rite mikrocirkulācija ir laba. Nu ko, tāpēc, jā, tāds apkopojums, jā, kad mēs zinām, ko darīt no ārpuses, jā, pievēršam tam uzmanību tīram kopiem sejiņu, bet viss pamats toties ir ķermeņa iekšpusē, jo āda kā izvadas orgāns tikai norāda, ka kaut kas nav kārtībā un ir jāapsēžās, viss jāsarakst un jāsaprot, ko tad es daru ne tā, un ticiet man, jūs ieraudzīsiet un jūs sapratīsiet, no kā nav labi, jo pat, piemēram, manām meitām ir ļoti liela nepanesamība uz popkornu, uzreiz kā viņas ieēd popkornu, tad visa āda, jā, tad šīs pūtītes aktualizējās ļoti. Tātad pievērsiet mazām niansēm ir ļoti liela nozīme. Vienkārši apsēsties, saprotat, un šeit Dace izstāstīja fantastiski visu materiālu, kas tad galu galā ir jādara, vai ne? Jā, tā kā paldies! Jā, nu liels paldies arī vēl, ka tu dalījies ar savu pieredzi, ar savām zināšanām, un lūk, tad novēlu visiem fantastisku šo dienu. Ja rodās kādi jautājumi, droši sazināties ar mums, mēs visu izrunāsim jūsu situāciju un skatīsimies tālāk, ko darīt. Liels paldies un tiekamies atkal citā reizē.